Re, viss ēters ir te! Darbu sākusi ilgi gaidītā depozīta sistēma. Pudeles ar speciālu marķējumu var nodot un pretī par katru saņemt kuponu 10 centu vērtībā citu produktu iegādēji. Par sistēmas ieviešanu diskusijas ilga 2 gadu 10 minūtes, un tās ieviešana varētu izmaksāt vairāk nekā 30 miljonus eiro. Bet kā pazīt nododamās pudeles un kā sistēma darbosies, to skaidroja Dāvids Freidenfelds. Depozīta sistēma jau ieviesta Igaunijā un Lietuvā. Šodien tā darbu sāk arī Latvijā. Atklāšanas pasākumā uzsvēra. Pārēja uz jauno sistēmu būs pakāpeniska. Šī būs sistēma, kas iesaistīs atkritumu šķirošanā katru ģimeni, katru mājsaimniecību un gandrīz vai katru iedzīvotāju. Šī ir svētki visai mūsu dabai un visai mūsu sabiedrībai. Depozīta sistēma darbu sāk no šodienas. Tas nozīmē, ka iepriekš krātās pudeles pret depozīta kuponu samainīt nevar. Pagaidām nododamo pudeļu veikalu plauktos nav daudz. Vairumam ir marķējums, kas apliecina, ka pudele nododama kādā citā valstī. Šai pudelē ir nepareizais marķējums. To nevarēs nodot depozīta sistēmā. Arī šeit, šai pudelē, lai gan līdzīgs, bet arī nav īstais. Bet šai pudelē šis apzīmējums, lai gan ļoti līdzīgs kā tie divi, šis ir īstais, šo varēs nodot. Otrs simbols, kam pievērst uzmanību, ir šāds te ar AU atkārtojumu uzpildāms. Tāds meklējams uz stikla pudelēm. Šī ūdens pudele maksā 16 centus plus 10 centi būs depozīts. Tad, kad mēs to nopērkam, mēs samaksāsim 26 centus un 10 centus atgūsim tiklīdz atgriezīsim pudeli. Depozīta iepakojumam jābūt tukšam un nesaplacinātam. Un šo depozīta kuponu varēs izmantot pirkumu apmaksājumu. Noskanēsim tagad mūsu kuponu. Košļājumās gumijas paciņa maksāja 63 centi, tagad 53. Svarīgi, ka depozīta kuponu var izmantot tikai tajā veikalu tīklā, kurā tas saņemts. Tirgotājiem nav obligāta prasība pret taru izsniegt tikai kupons. Mazākās tirdzniecības vietās pret pudelēm varēs saņemt arī skaidru naudu. To nosaka katrs tirgotājs. Šodien darbu sāk ap 1400 depozīta punktu, un līdz 1. augustam būs pārejas posms, kurā veikalos varēs iegādāties pudeles gan ar marķējumu, gan bez tā. Tirgotāji gan uzsver, nodot var tikai pudeles, kuras iegādāts no šodienas ar Latvijas depozīta zīmi. Kopējās depozīta sistēmas ieviešanas izmaksas varētu sasniegt 30 līdz 35 miljonus eiro. Uzņēmumā depozīta sistēmas operators norāda, ka precīzas izmaksas būs zināmas pēc sistēmas pārejas posma. Dāvids Freidenfelds, Olafs Peršavics, Latvijas televīzija.